Valdības veidošanas sarunu gaitā ir daudz neskaidrību par partiju sadarbību nākamajā koalīcijā. Partijas nepiekrīt ierosinājumam par slēgtām valdības sēdēm un automātisku pielaides valsts noslēgumam piešķiršanu Saeimas deputātiem. KPVLV tagad rosina noteikt 3 nedēļu termiņu, kurā būtu jāpiešķir pielaide darbam ar valsts noslēpumu un turpina tematam sekot Madara Līcīte. KPVLV frakcijā iespējamās koalīcijas partijas šodien tikās uz 3. Sarunu raundu par valdības darba koordinēšanu un to, kādā veidā valdībā tiek pieņemti lēmumi. Iespējamais valdības sastāvs un tas, kuras partijas varētu atbalstīt Gobzem valdību, vēl nav skaidrs. Valdības veidošana tas nav process, kurā ir kāds, es atvainojos, Aunu Bars, kurš ar galvu skrienas sienā. Ja? Tas ir radošs process. Valdības veidošanas sarunā sāk iezīmēties arī pretrunas partijas nepiekrīt KPVLV rosinājumam par slēgtajām valdības sēdēm un arī par konfidencialitātes dokumentu parakstīšanu. Man pārsteidz arī, ka partija, kura principā Saeimā iegāja ar to, ka visur piedalījās ar savām kamerām, tagad pēkšņi ir gatava pati paņemot varu slēgt jebkādas iespējas ne tikai sabiedrībai, to redzēt, bet principā ar konfidencialitāti arī zināmā mērā pārējiem politiķiem liekt informāciju. Piespiedu konfidencialitāte nebūtu tas formāts, kurā mūsu apvienība vēlētās darboties. Darbs pie sadarbības līguma turpināsies, bet jau rīt partijas iecerējuši doties pie valsts prezidenta, lai runātu par pielaižu piešķiršanas kārtību. KPVLV tagad rosina noteikti 3 nedēļu termiņu, kurā jāpiešķir pielaide. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.